Savukārt uzņēmējs Uldis Pīlēns, kaut gan iepriekš teicis nē, šodien paziņoja, ka tomēr nolēmis kandidēt uz valsts prezidenta amatu. Viņu virzīs apvienotā saraksta deputāti, kuri Uldi Pīlēnu ir uzrunājuši šim amatam. Ja es redzu, ka valstī nav viss kārtībā tā, kā man gribētos to darīt. Ja es redzu, ka ar uzņēmēju darbību, kas ir gana veiksmīga, vien nepietiek, lai Latvija varētu izrauties no atpalicības līknes, kur mēs diemžēl Baltijā esam un tuvāko kaimiņu vidū. Un tad ir jautājums, vai tu neko nedari un baudi kaut kādas arī šeit skaistās pavasara dienas, vai tu tomēr pēc garākām lieldienas pārdomām, lieldienu laiks ir labs laiks, lai pārdomātu ļoti nopietnas lietas, tomēr piedāvātu piekrist kolēģu aicinājumam darīt lietas labā, startējot uz šo amatu, no šī amata, no potenciāli ievēlēta amata, darīt kaut ko vairāk Latvijai nekā līdz šim es to varēju izdarīt.